Zinot, ka kūtri gal galā neievēlē tieši viņu izteikumu dēļ, nu kā jums šķiet, ja šis video fragments par to saturu vēl parunāsim, bet kur jūs runājat par Aivaru Lembergu un par viņa iekļaušanu ASV sankciju sarakstā, saustās par nepamatotām un kad jebkurš jau vai nākamā valdība var aizbraukt un atcelt, ja tas būtu parādījies publiski sociālajos tīklos pirms jūsu ievēlēšanas, nevis pāris stundas pēc, kā tas gal galā notika, jūsuprāt, jūs būtu ievēlēti? Nu, man ļoti grūti prognozēt, bet es pieļauju, ka nu, es visādi varētu būt. Protams, ka visādi varētu būt. Jo mūsu sabiedrība, protams, ir ļoti kritiska pret tādām lietām. To es ļoti labi apzinos un saprotu. Jā, tā bija priekšvēlēšanu, tiešām priekšvēlēšanu gaisotnē, un mēs katrs cīnījāmies par iekļūšanu Saeimā un sevi pozicionējām kā labi saimnieki. Protams, dažādi uz to var paskatīties. Arī es tagad savādāk skatos, pilnīgi ar citādākām acīm. Bet jūs sakāt, iespējams, tad arī varbūt netikt šobrīd varbūt bijis godīgi ļaut iepazīties sabiedrībai ar to pirms tā. Jā, varbūt arī būtu labāk, ja mēs par katru kandidātu varētu diskutēt vairāk. Tas neapšaubām būtu labāk, tāpēc, ka varētu vairāk uzzināt, bet es esmu arī apsolījusi, ka es esmu gatava iet uz katru frakciju un atbildēt uz jautājumiem un arī vēl uz citiem, varbūt tādiem, kas interesē tieši konkrēto frakciju. Tā kā, nu, vēl būs iespēja aprunāties. Nu, tikai balsojums nu jau ir noticis, bet Jā. Par to, ko jūs sakāt priekšvēlēšana retorika, tur no vairākiem politologiem diezgan kritisks vērtējums šādiem attaisnojumiem. To saka ne tikai jūs, arī koalīcijas partneri, arī premjeri to tāpat ir raksturojis. Viedu politoloģis komentārs fragmentu no Panorāmas kolēģis Ižeta. Ja mēs to nosaucam tikai par priekšvēlēšanu retoriku, tad man rodas pretjautājums, ko tas nozīmē, ka ZZS pirms vēlēšanām tā kā melo saviem vēlētājiem, sakot kaut ko tādu, ko viņi pēc tam nemaz nedomā. ZZS ir, acīm redzot, apsolījusi, ka viņa publiski nekur Lembergu nepieminēs. Vienlaikus viņa nevienā brīdī nav pateikusi, ka viņa norobežojas no Lemberga, atsakās no Lemberga vai kā citādāk reāli rīkojas. Faktiskā rīcība ir nerunāt par Lembergu. Nu, ja mēs paklausāmies, ko politoloģi saka tajā pirmajā vēstījuma daļā, nu, tur tiešām ir divi varianti. Vai nu jūs nedomājāt to, ko jūs teicāt priekšvēlēšanu laikā, vai jūs nedomājāt to, ko jūs sakat tagad? Nē, nu redzēt, ja mēs paskatāmies, tad mūsu sauklis ir saimnieks savā zemē, un ar to arī mēs asociējamies, gan es strādājot savā pašvaldībā, gan arī cits pašvaldību vadītāji, un mēs sevi arī ar to arī pozicionējām kā saimnieks savā zemē, ka cilvēki vēlas, lai par viņiem kāds rūpētos, lai būtu viņiem iespēja dzīvot un cienīgu dzīvi šeit Latvijā. Un tas arī, tā arī bija mūsu priekšvēlēšana retorika. Mēs rādījām ar konkrētiem darbiem, kas ir padarīts, kas ir izdarīts un arī to starp arī Ventspilī. Bet vai tad būt saimniekam savā zemē nozīmē neatzīt starptautisko partneru noteiktās sankcijas? Tā es neesmu teikusi, jo jebkuram ir tiesības pārsūdzēt, un es zinu, ka arī šajā gadījumā šīs sankcijas ir pārsūdzētas. Laikam vēl, kā man Valaiņkungs teica, vēl līdz galam nav tiesvedība beigusies, tā kā mēs skatīsimies, kāda vēl situācija būs. Bet tad jūs ieskatā, nu jūs minējāt, jaunā valdība varētu braukt un prasīt atcelt, tad tagad, kad ZZS ir jaunajā valdībā, jābrauc, jāceļ, vai ne? Es domāju, ka pašam ne jau jaunā valdība, bet pats sankcionētā persona. Viņai ir tādas tiesības vērsties un lūgt, lai sankcijas pārskata vai atceļ. Nu jā, bet viņš jau to bija izdarījis vērsties tiesās jau tajā brīdī, kad jūs šo citātu teicāt, tas jau bija pirms kādu laiku. Tā arī bija mūsu tā brīža retorika, ņemot vairāk, viņš bija mūsu premjera amata kandidāts, ka viņam ir iespēja braukt un šīs sankcijas cīnīties par to, lai viņas noņemt. Jo, nu, arī kādēļ es tik daudz jums par to jautāju, protams, cilvēki pieķer šādiem vārdiem, bet arī nu, jums pašai acīm redzami ir svarīgi, kurš ko, kā publiski saka, jo citās priekšvēlēšana debatēs, nekā izskanē šis fragments pie manis, jūs toreiz gan citā kontekstā atbildot uz jautājumu par politiķu atbildības sabiedriskās spriedzes veicināšanā, bet pavisam tiešām burtiski pāris sekundes, kā jūs toreiz teicāt.
Redziet, mēs katrs cilvēks esam tas, ko mēs runājam. Katrs cilvēks esam tas, ko mēs runājam. Nu tad vai jūs esat tas, ko jūs teicāt pirms tām vēlēšanām vai ne? Tieši tā, kā es teicu, katrs cilvēks ir tas, ko mēs runājam, un šobrīd es jums stāstu, kā tas bija domāts. Par šo otro politoloģis teiktā daļa par ZZS norobežošanos no Lemberga, respektīvi, kā viņi saka, nekā norobežošanās nenotiek, gluži vienkārši par viņu netiek runāts. Nu, Latvijas radio kolēģiem šorīt no rīta jūs teicāt, ka kaut kad jau būs jāpievērš tam jautājumam, ka viņš vēl joprojām ir ZZS premjera kandidāts. Parīt ir gaidāms otrās instances tiesas spriedums, ja arī tas būs nelabvēlīgs viņam tāpat kā pirmais, vai tas varētu būt tas brīdis, kad ZZS domā par kādiem jauniem soļiem? Nu, es domāju, ka mums jāsagaida tiesas spriedums, tad mēs skatāmies, kāds viņš ir, un, nu, protams, ka frakcijā mums noteikti būs diskusija par to, ko darīt tālāk. Es jau nebūšu viena, kas to visu izlēm. Mēs kopā frakcijā par to arī lēmsim. Galu galā arī droši vien partijai Latvijai un Ventspilē, arī viņi droši vien lems, ko darīt tālāk. Nu jā, viņi paši līdz šim nav izrādījuši vēlmi norobežoties no sava līdera, bet, piemēram, no Kūtra kunga mēs šeit dzirdējām, viņš ar šo spriedumu nav iepazinies un vispār īsti nesako līdzi, par ko tur ir apsūdzēts, kā jums ir līdzīgi vai jūs esat iepazinusies? Nē, es spriedumu neesmu lasījusi. Nu, bet vispār par to apsūdzību Nē, nu es sekoju līdzi apsūdzībai un apmēram saprotu, par ko ir. Ja tas tā būs, nu tad būs jāvērtē, protams, neapšaubām. Bet tad, lai izslēgt visas tā šaubas, ko tad jūs īsti domājat par Aivaru Lembergu? Tagad pēc vēlēšanām. Es jau jums visu izstāstīju, man patiesībā nav jau vairs ko piebilst. Kā jūs teicāt arī no rīta radio, varbūt tā ir tāda ērta frāze, ko pateikt, kad uzdod šo jautājumu? Ne, man nav ērta, es vienkārši domāju, ka viss jau ir pateikts tādā vai citādā griezumā. Man šo jautājumu uzdod ļoti daudz, es no visādiem griezumiem esmu viņu apspēlējis un arī visu pateikus, godīgi sakot, nav vairs ko piebilst. Nu, droši vien, ka pēc šīs epizodes, kad Kūtra kungs atvainojās un pēc tam pateica, ka viņš nožēlo savu atvainošanos, tur ir radušies jautājumi par to, kādu, kuram ir tā īstā nostāja.